Autolaiks kopā ar Andri Grīnvaldu. Trešdienās uzreiz pēc 5:00 pēcpusdienā. Jā, tā sveicināti, sveicināti trešdienā pēc 5:00 pēcpusdienā, Kurzemes radio autolaiks atkal ir klāt, tāda ļoti patīkamā datumā, latviešiem ļoti sirdī tuvā 21. Tā kā, nu, cerams, ka viss būs visā kārtībā un godībā, tā kā tam ir jābūt. Nu, protams, ka autolaikā jau pamatā runāsim par automobiļu lietām, bet gan jau vēl atradīsim arī kaut kam citam pieskarties laiku, nu, kaut vai kādai braucamai mūzikai, varbūt arī kādu jautājumu uzdosim šodien konkursā negluži no auto lietām. Kaut gan tu sazini, kurā brīdī dzīvē tās tie ceļi un tās lietas krustojās un, nu, šad un tad vajag arī kaut ko ārpus auto lietām uzzināt, bet, nu, protams, būs mums pārsteidzošas auto, jā, tas ar citu ne tikai auto, bet arī velo ziņas, lai gan tā kā uz ziemi un lēnām vēl, ka parunāsim par to, ko tad mums Gross Auto atkal piedāvā un, protams, būs daudz citu interesanta lieta, tāpēc es domāju, ka īpaši nemaz nevilksim garumā un ķeramies uzreiz pie ziņām un sākam ar ziņu tādu, varētu teikt, ļoti intriģējoši, kamēr vispasaules tīmeklī jau notiek publiskā balsošana par Latvijas gada auto 2013 skatītāju simpātiju balvu ieguvēju. Sāksim ar ziņu, kas vairāk ieintriģēs tieši Mercedes, varētu teikt, spēka līnijas piekritējs. Nu, šķiet, kur gan vēl kas pasaulē varētu būt pastāvīgāks par veco labo zaldātu džipu kantai no G klasi, kas savu formu dēļ pat esot izpelnīsies iesauku kiosks. Bet, nu, tas brīdis ir klāt, Mercedes gatavo kaut ko, nu, kaut ko tiešām revolucionāru, jo pagaidām gan tas pieejams tikai konceptu auto veidolā, bet, nu, praktiski būšot veseli trīs modeļu paudze, kur tad centīšoties ierādīt savu vietu tirgu tādam šobrīd tik populāram braucam rīkam kā Range Rover Evoque un daudziem citiem. Nu, pagaidām jaunais konceptu auto nosaukts par NRG Force, tādu domu nosaukumā, ka tas ir kaut kas ar pilnīgi jaunu enerģētiku aplaimots, nu, jāsaka, tā tiešām arī ir. Auto dizains ir ļoti moderns, lai neteiktu, ka futuristisks, kaut kas nedaudz kosmisks, ļoti iespaidīgs, un tāpat arī tehniskais saturs būs tiešām vērā ņemams, jo šim braucam rīkam kā apvidus automobīlim būs četri elektromotori, kas atradīsies iebūvēt riteņos. Būs ļoti interesants degvielu šūnu elementu apvienojums, kas visu šo elektro iekārtu darbinās. Un piedomām, ka degvielu šūnas pārtiks no jumtā iebūvētu tādu īpašu rezervuāru saturu. Un šis saturs būs vienkārši ūdens. Līdz ar to nekāda problēma ielējam ūdeni, nekāda problēma ar atgāzēm un tā tālāk. Nu, tiešām ļoti interesants Energy Force. Nu, kad nāks tuvāk tā ražošana, tad arī redzēsim, kas no tā viss būs palicis no šīs futuristikas, bet tas varētu būt apmēram 2015. Gads, tā kā pārāk ilgi nemaz nav jāgaida. Nu, jāsaka, iespējams ir dzimis jauns turismi, īpaši jau kalnu turismu cienītāji hits, kalnu skūters. Nu, kas dod iespēju pēc tādu fiziski grūtu un ilgu kāpienu kalnā, no tā ērtu un aizraujoši vienkārši nobraukt lejā. Un atrast arī pamatojums, kāpēc tāds verķis ir nepieciešams, izrādās, ka cilvēku kājas no dabas nav piemērotas kāpšanai stāvus lejup. Un 67% no visiem alpinistu negadījumiem notiekot tieši kāpjot lejā no kalna. Tā kā holandiešu kompānija Koga piedāvā risināt šo problēmu ar tādu braucamrīku kā Bergmünch, tāds ir šī braucamrīka nosaukums. Faktiski tas ir mugursoms veidā salokams tikai 9 kg smags kalnu skūters. Nu, stipri atgādina BMX velosipēdu ar salocām rāmi, bet jāsaka gan, ka pedāļu vietā ir kāpšļi kā motokrasa braucamajam bremzes un cits papildu aprīkojums visaugstākajā līmenī, tomēr no kalna jābrauc, jāiztur gan ilgstoši bremzēšana, gan braukšana pa akmiņiem, gan arī diezgan pamatīgi lēcieni. Piedevām, nu, lai būtu vieglāk noturēt līdzsvaru lejup braucot aizmugurējais ritens ir krietni mazāks par priekšējo. Nu, vēl tur daudz dažādu interesantu īpatnību, tostarp arī tas, ka piemēram, rāmī integrētā mugursoma pēc šī braucamrīka atlocīšanas darba stāvoklī nekur nepazūd, un īslaicīgi ir iespējams to izmantot kā tādu piesēdekli, teiksim tā, jo pastāvīgi sēdēt braucot lejā pa akmeņiem no kalna laikam neizdosies vienalga. Tāds, lūk, interesants braucamais izgrūts Holandē.
Žēl, ka šodien nav celtnieku diena, varētu arī celtnieks iepriecināt ar kādu jaunu Guinness rekordu, kas saistīts ar augstceltņu būvi. Nu, ja jūs jautāsiet, kāds tam visam sakars ar mašīnām, jāsaka, ka vistiešākais, tādēļ īs arī pastāstīšu, kas tas par rekordu, tas ir tapis divu, nu, faktiski pat ne tikai divu kompāniju sadarbībā, bet vadībā. Visiem labi zināmā skanītājā ieguldījis pasaulē garāko specautomobiļu šasiju ar septiņām asīm, bet auto virsbūve vai darba agregāts saucēt, kā gribat, ir ķīniešu Zoom Lion izstrādājums. Un, ja jautāsiet, kas tas tāds ir, tad jāsaka, tas šobrīd ir pasaulē augstākais betona javas sūknis, kura septiņas sekcijas strēle, kuras pēdējās četras pakāpes ir no oglekļa šķiedras, ļauj strādāt betonēšanā pat 101. Stāva augstumā. No tā kā šī strēle salocītā veidā nav novietojama uz automobīļu, tad automobīls ir organiski apvienots ar tādu īpašu piekabi ar šarnīru vidū, līdz ar to iznāk lokans 18,5 metras garš sastāvs, kam ir 6 izbīdāmas hidrauliskas balstiekārtas un 620 zirgspēku motors, kas to visu kustina uz priekšu un kas sūknē javu. Nu, potenciālai pircēji pamatā esot paredzēt no Āzijas, bet ja Eiropā kādam vajagot laipni lūdzu. Nu, vēl gan turpinās izmēģinājumi, bet viss ejot kā plānots un pavisam drīz jau šis braucamrīgs tapšot tirgots. Nu, katrs jau kaut ko izgudro, ar ko izcelties, arī ar kādām dīvainām uzņēmējdarbības formām, nu, ja runājam par viesmīlību, tad jāsaka, pēdējā laikā daudz, kas ir redzēts sūņu, kaķu viesnīcas, mājas, augu, pieskatīšanas centri un, jāstarp citu, pat goju hotels spa. Bet Helsinku pašvaldība tagad visam šim sarakstam ir pievienojis arī ziemas hotela automobiļiem. Ideja ļoti vienkārši, iedzīvotāji, kuri, nu, praktiski parasti auto ziemā tur uz ielām vai nebrauc vispār, savus spēkrats var novietot tīrā, sausā, apjumtā un pat apsargātā novietnē un par to pat viņiem nav jāmaksā, jo mēneša maks par šo novietni, kas vienam automobīlim ir apmēram 35 eiro, sedz Helsinku pašvaldība. Kāds ir šīs labdarības mērķis? Ļoti vienkārši atbrīvot ielu malas no tur izvietotajām mašīnām, kas traucē sniega novākšanai un ielu kopšanas darbiem. Tā teikt, apusē izdevīgs līgums, starp citu tas tikai ar līgumu arī ir formējums. Nu, nevar tā katrs aizbraukt uz šo stāvvietu un turēt to mašīnu, bet, kā saki, pilsētai labi auto īpašniekiem mierīgi apsied, jo auto viesnīcā var glabāt līdz pat maija beigām, un tad jau, kā saka, ar jauniem spēkiem jaunā vasarā, kādu nu, viņi tur skandināviem ir, to mēs šovasar pie sevis redzējām. Bet labi, nenāsim par bedīgām lietām šādā tumšā laikā. Domāju, kādu tādu žiperīgu mūzikas gabalu varbūt tādā savdabīgā pasniegšanas veidā, pēc tam pie Gross Auto labkriša jaunumiem. Autolaiks! Ej, no logiem augšā. Vajadzētu būt rītā, ja vien vaļā. Kaut kāds meitenes ir jau. Nu jā, nu, tu kā bēbi turnīm, bēbi turnīm. Tur ir volejbols. Svētdien ieskaitot spēlē volejbols. Tur ir Latvija, Krievija, Polija, Ukraina, Azerbaidžāna, Baltkrievija. Un kurat, man liekas, cigāna? Klāsts, nenormāls, jā. Būt vēl japāniets. Nē, zinkas, mums varētu saistīt tās pirmais. Es esmu garākais ģimenē un droši vien, ka viņi arī ir. Kaut ko kopīgi jūs noteikti varētu atrast. Tā, kas mums ar laikiem, Marčika, ir kā tur smuklos tūlītās tāngas 20 minūtes. 19 un 30, 19 un 40, 25 sekundes. Tas ātri. Tu man
komanda izsit no līdzsvara ar savām igaunietēm un azerbaidžānietēm. Sieģis, ne? Ir šis ir labs, šis ir labs. Šitas vispār diezgan bija modē vienlaik rock'n'rollā, kad it kā jau viss noliek pa nažiem un pēc tam dod atkal vaļā. Bet šita jau mēs tā vēl tā visu savilkāmies, bet ballē iedomājies, ja, kā Džek vertikāli dejoja tā, kā tu tajā, ja. Un apstājās viss un atkal iet vaļā. Uzmanību visiem autobraucējiem. Autolaiks. Redz, tā saka, somi, vēsie zēni, bet nekā izrādās, ka tīri labi rock'n'roll var uzgrabināt un jāsaka, metāla ziņā diez vai vispār somiem daudz konkurentu pasaulē, laikam viņiem tas tumšais laiks un tie dabas apstākļi iespaidot to nacionālo kolorītu mūzikā, bet nu, lai nu paliek tas, starp citu par sniegu tumšajiem apstākļiem un vispārējo, vērts padomāt ne tikai somu mūzikas cienītājiem vai varbūt negluži cienītājiem, bet, protams, ka visiem autobraucējiem, bet nu, šajā tumšajā laikā gadās arī pa kādām gaišām ziņām un pamatā mums ik pa brīdim tās piedāvā Gross Auto un tad paskatīsimies, kādas tad jaunas gaišas ziņas no Gross Auto ir šajā reizē. Jaunums izrādās jaunums, atlaides aug trīsreiz ātrāk, ja sēnes beidzot ir beigušas augt, tad atlaides sāk augt un piedāvām trīsreiz ātrāk. Jāsaka, turpinot iepriecināt klientus, Gross Auto veikti ir nozīmīgi uzlabojumi tieši lojalitātes programmā, kas turpmāk ļaus vēl ātrāk sasniegt augstāk atlaižu līmeni un saņemt labākas atlaides jau ar pirmo pirkumu. Nu, nedaudz vairāk par katru no jaunumiem varbūt. Pirmais jaunums ir tas, ka vidēji trīs reizes ir samazinātas pirkumu summas, kas jāsasniedz, lai iegūtu nākamos atlaižu līmeņus. Tas nozīmē, ka tagad daudz ātrāk var tikt pie labākām atlaidēm un vairāk ietaupīt. Nu, ja kādu piemēru ņemam, tad, lai sasniegtu sudraba atlaižu līmeni, kas jau nozīmē 30% atlaidu rezervas daļu iegādēji, 37% ziemas riepu pirkumam, kam jau pēdējais brīdis, manuprāt, un 17% servisu pakalpojumiem, tad šobrīd 3 mēnešu periodā jāuzkrāj tikai 25 lati. Nu, tas tiešām ir ļoti vienkārši. Jaunums numur 2, turpmāk ar bronzes, sudraba un zelts viens atlaižu līmeņiem varēs saņemt labākas atlaides autodaļu, NEL un smērvielu iegādēji. Nu, tad paskatāmies, ja bronzes līmenī iepriekš atlaide bija 20%, tad turpmāk 25%. Sudraba līmenī 25% vietā tagad būs 30% atlaide. Un zelts viens, ja agrāk tas deva 30% ietaupījumu, tad šobrīd jau būs 35% atlaide. Nu, lai uzzinātu, cik liela summa nepieciešama, sasniedzot nākamo atlaižu līmeni vai arī, lai saglabātu esošo atlaižu līmeni, informāciju var redzēt gan uz pirkumu čekiem, tā kā čeks ārā nemetam, gan arī paskatoties internetu veikalā vai, kā tagad moderni teikt, ilogojoties. Nu, tad lūk, internetu veikala adrese igrossauto.lv. Nu, vairāk par lojalitātes programmas sniegtajām priekšrocībām, protams, var uzzināt, ja varētu tā teikt, mātes mājas lapā www.grossauto.lv. Savukārt, atgādinājums par to, ka līdz 1. decembrim visiem jābūt jau apautiem ziemas riepās, nu, tas it kā ir gandrīz vai lieki, bet Gross Auto tomēr atgādina dažas tādas nianses, kas būtu jāatcerās šai sakarībā, jo palikuši tomēr mazāk kā divas nedēļas. Nu, ja šogad esat nolēmuši iegādāties savai mašīnai jaunas ziemas riepas, tad to vēl var pagūt izdarīt praktiski jebkurā Gross Auto veikalā vai servisā un saņemt piedāvājumu atlaides līdz pat 39% un vēl arī dažādas dāvanas. Nu, ja šogad vēl esat izlēmuši braukt ar pagājušās sezonas riepām, pirmkārt jāatcerās, ka tām tomēr jābūt vismaz nu, tā saucamajām vissezonas riepām. Tad noteikti jāatcerās pārbaudīt, cik tad ir dziļš riepu protektors atlicis vēl. Un atcerēsimies pagājušā gada interesanto padomu no Gross Auto mehāniķa puses, ka to var ērti izdarīt ar divu latu monētu, jo tās tā gaišā sānu mali ir tieši 4 mm plata. Nu, tad tik pats, cik minimālais atļautais protektora dziļums. Ieliekam divlatnieku iekšā protektorā, apskatāmies, vai sānu mali tajā pazūda.
Ja pazūd, viss kārtībā, ja ne, tad galvenais uzmanīt, lai divlatnieks nepazūd un jāmeklē jaunas riepas. Jā. Nu, ja tāds protektors, ka tur pazūd divlatnieks, tad pilnīgi mierīgi var braukt. Nu, turpināt par Gross Auto paziņojumiem, tad jāsaka, ka Statoil ekstra kartes īpašniekiem vēl ir tādas īpašas priekšrocības visos Gross Auto veikalos un servisos. Jo, uzrādot Statoil ekstra karti, var saņemt izdevīgas cenas ziemas riepiegādei, montāžai un dažādiem citiem pakalpojumiem. Un kā skolā uzreiz arī piemērs, atkal tad Statoil ekstra karte dod šādu iespēju. Ziemas riepu Goodyear Ultra Grip Ice Arctic var iegādāties tikai par 55 latiem un 0,0 santīmiem, lai nebūtu nekādi jautājumi. Bet Dunlop Ice taču tikai par 50 latiem. Nu, tas jau ir diezgan nopietni priekš tādu tehnoloģiju riepām. Tā kā visātrākais un ērtākais veids, kā noskaidrot gan riepu, gan cita autodaļa cenas, ir Gross Auto interneta veikals. Vēlreiz atgādināšu tā adresi. igrosauto.lv gal galā nekautrējieties un neiet iekšā arī lielajā mājas lapā www.grossauto.lv izpētat visu, ko jums tur vajag. Ja jums vairāk vēl uz tādiem tiešiem tuvajiem kontaktiem, aiziet uz Gross Auto aprunājieties ar pārdevējiem, ar speciālistiem. Viņi jums visi izstāstīs, parādīs, pakonsultēs un galba galā viss būs kārtībā. Tā kā nākamajā raidījumā noteikti atkal tiksimies ar kādiem padomiem un piedāvājumiem no Gross Auto. Šobrīd ņēmām nelielu pauzi, gan jau tur būs arī kāds tirdzniecības dzinulis reklāma, un pēc tam parunāsim par kaut ko nedaudz negaidīt, es tā domāju. Autolaiks. Ienirsti ūdens dzelmē. Tāpēc es domāju, ka tā jaka man der. Te ir rakstīts bizons. Tā ir priekš bizoņiem viss normāli. Nemaz netika ievērojis. Labi, ka tur nav rakstīts kaut kas sliktāks. Tāpēc man sapilmē jau. Es viņam varētu pieprasīt tagad morālo kaitējumu. Tā, tagad es rēķināšu, ja? Autolaiks. Ciekalts. No jūnija vēl. Jūniķi ir. Ar visu laps ar vidu. Laps ar laps. Ai, kā es tev aizmirst šito te, tu man provē atgādināt, varbūt jāpierakst. Ka man tie linki tev jāizsūta. Jā.
Kopā ar Andri Grīnvaldu. Jā, nu tad tagad par kaut ko varbūt nedaudz negaidītu saistībā ar Bondu. Nu, protams, ka tagad pirmais, kas nāk prātā, Bondiānas jaunā filma, nu, pats arī, godīgi sakot, ir labprāt paskatītos intereses pēc, it kā jau ideja un saturs parasti ir skaidri no sākuma līdz beigām, bet, nu, tomēr kaut kā paskatīt, kas tur atkal jauns ir sagudrots, bet šoreiz ne par to, ne par Džeimsu, bet gan pavisam par citu, par Lawrence Bondu un par viņu izgudrojumu, kas, nu, šobrīd ir ļoti populārs, tā teikt, antīka automobiļu fenčmekeru vidu un faktiski Britu salās vēl jau projām tiek izmantoši un tad kā transporta līdzeklis. Tā kā lūk, Bond minikār par šādu braucamrīku mēs parunāsim pareizāk sakot par veselu braucamrīku sēriju, jo tie bija tādi savulaik ļoti, ļoti ekonomiskai eksploatācijai būvēt trīsriteņa automobiļi, ko būvēja tāda kompānija kā Sharps Commercials LTD, kas vēlāk 1964. Gadā pārgāja idejas autoru uzvārdā, ja tā var teikt, un tad nosaukt tik par Bond kāru un jāsaka ļoti interesanti braucamrīki. Ja par pašu Lorenzu vai Lauri Bondu, kā viņu sauca, tad viņš ir no Lankašīras, no Anglijas, no Prestons, kur viņam starp citu vēl jau projām pie miņas plāksni, pie mājas karājās. Viņš tomēr tā diezgan nopietnas pēdas ir atstājis Angļu vēsturē. Un ja par to pirmo ideju šim minikāram, tad varbūt nedaudz vēstures, jo jāsaka, ka otrā pasaules kara laikā Bonda kungs strādāja kādā aero kompānijā, Blackburn Aircraft Company, un bija aviācijas inženieris. Nu, projektēja viss, kas bija saistīts ar bumbedējiem un tam līdzīgām lietām. Bet, nu, lēnā garā viņš tur arī perinēja plāns par tādu nelielu biznesiņu pēc kara apstākļos Blackpoolā. Un beigās, jā, viņš pie šī biznesiņa arī tika un piedevām ļoti veiksmīgā veidā, jo viņam bija valsts pasūtījums šajā biznesā. Gan aviācijas, gan automobīļu detaļas un mezglas viņš tur izgatavoja un projektēja. Tā kā, nu, diezgan nodrošināts viņš jutās un tad beigās nonāca pie secinājuma, ka vajadzētu pašam būvēt savus automobīļus. Nu, par automobīļiem mūsdien apstākļos tos vairs tikai retais droši vien riskētu saukt, bet, nu, ņemot vērā, ka bija pēckara laiks, 48. Gads, nu, tad pirmie minikāri, kā viņš tos nosauc, bija tīri laikā un faktiski viņš arī nemaz neteica, ka tie ir automobīļi, tas tika nosaukts par transporta līdzekli, iepirkumu braucieniem un tā teikt, darbu un privātajām vizītēm 20-30 jūģi rādjusā, tā viņš to definēja. Nu, jāsaka, tomēr diezgan iespaidīgs braucamrīks iznāca arī angļu apstākļiem, jo, piemēram, ar vadītāju vienu pašu pie stūru, šis trīsriteņu braucamais spēja uzbraukt 25% kāpumā, tā kā, nu, diezgan iespaidīgi priekš tāda verķa, kurā faktiski uz kušetē līdzīgi ādas sēdeklīši, ja tā labi saspiežās, varēja iesaisties bez vadītāja vēl viens pasažieris. Nu, un, protams, ka šeit galvenais bija maksimāla vienkāršība, lai to var mājās remontēt, to var kalējam aizvest saremontēt, ja vajag, lai degviela tērē maz. Nu, protams, ka tur daudz kas tika upurēts uz vienkāršības altāra, sākot jau no tā, ka braucamrīkam sākotnēji bija 125 kubikcentimetru Villiers divtakt motoriņš ar trīs pakāpju pārnesumu kārbu. Kā jau motociklam, protams, atpakaļ gaitas nebija, bet nu tā nebija pārāk liela problēma, jo mašīnas sausais svars, kā angļi saka, tas ir nu, pašsvars, bija 195 smārciņas, kas mūsu izpratnē ir 88 kg, tad faktiski pat man izkustināt ir grūtāk nekā šo automobili. Tāpēc tur tāda normāla vīrieša vienkārši ņēma viņai aizmugurs un nolika kā vajag un brauc ārā no stāvvietām un citām vietām bez īpašām problēmām. Nu, braucamrīks sasniedz ātrumu līdz 48 km stundā, nu gan jau ka 50 ar varēja izspiest. Tā kā faktiski mūsdien pilsētas apstākļiem, es domāju, ka būtu ļoti labs braucamais, nu, ja vienīgi varbūt ar kādām ekoloģiskajām normām divtaknieku dēļ netikt galā. Bet, nu, 1948. Gadā tas bija tieši tas, kas bija vajadzīgs. Nu, Bonds bija gatavs apmēram 3 mēnešu laikā sākt ražošanu. Nu, un tad sākumā gan tā īsti negāja, bet tad viņam atkal paveicās, jo Sharps Commercials kompānija strādāja pēc līgumiem ar Angļu apgādes ministriju. Bija tāda īpaša ministrija, kas apgādāja bruņotos spēkus. Nu, un tad, protams, ka viņi tur tīri labi dzīvoja un tika pie telpām, lai varētu sākt ražot šos braucamrīkus.
un beigās arī pirmie mini kāri tika uzbūvēti. Un jāsaka, ka Bonds gan sākotnēji visas tās tiesības atdevušai Sharps kompānijai uz šo automobilu, bet nu vēlākās vienkārši goda dēļ tika atpakaļ pie tā savu nosaukuma. Jāsaka, Anglijā priekš tiem laikiem bija diezgan populāra braucamrīka, jo Angļi ir diezgan pieraduši pie trīsriteņu braucamajiem, tādēļ, ka tiem bija ļoti zemi nodokļi, praktiski tos uzskatīja par motocikliem līdzīgiem braucamajiem. Nu, ne tikai nodokļu dēļ, bet arī tādēļ, ka šo mazo darbu kubatūru, mazo ātrumu un atpakaļgaitas neesamības dēļ tos vispār Angļu likumdošanā uzskatīja par motocikliem un līdz ar to varēja braukt ar motociklu vadītāju licenci un nemaz nebija īpaši jāsasprings par to, vai tev ir auto vadītāja apliecība vai nav. Nu un, diemžēl, tik jauki iesāktā ražošana sabojājās manā dzimšanas gadā 1962. Kad pēkšņi, laikam jau Anglija bija atapusies no pēckara krīzes perioda un pēkšņi sāk strauji mainīties nodokļi par labu četriteņu mašīnām. Nu, tad tur vēl jāsaka, kompānijas vadītāji raksta izmisīgas vēstules valdībai, ka nu tā nedrīkst, ka viņiem ir 300 un vairāk pasūtījumu uz šīm mašīnām un kas tagad notiks, jo ja jau tagad tādi nodokļi, tad neviens tās vairs nepirks, nu īstenībā pat atbildes vairs nebija un nācās ražošana pārtraukt 1966. Gadā. Kopumā ir uzbūvēti 24482 šādi braucamie. Piedomām jāsaka, tas nebija tikai tas pirmais variants. Tas vienkāršākais beigās jau tas pēdējais modelis bija tīri interesants. Es pat labprāt pamēģinātu ar tādu pārvietoties pats, jo tas jau vairāk vai mazāk tiešām atgādināja tādu normālu automobīlu. Nu, pirmajam Bond kāram ieskatoties zem motora pārsega, faktiski tur neko daudz nevarēja redzēt, jo ļoti interesanti bija šī dzinēja daļa mašīnai, par cik tas vienīgais priekšējais ritenis arī bija tas, kas mašīnu pārvietoja. Tad tur atradās tikai motocikla motors, zem tā bija dzenošais ritenis un viss šīs rāmis, nevis tikai ritenis, viss rāmis grozījās ar stūras palīdzību. Praktiski tas nozīmēja ārkārtīgi maz apgriešanās rādius šim braucam rīkam, jo Un sagriežot to riteni, viņš gandrīz uz vietas varēja apgriezties riņķi. Nu, plus vēl mans pieminētā iespēja nolikt tur, kur vajag, ja, ņemot vērā mazo svaru. Nu, un bez tam bija arī daudz citas interesantas oriģinālas idejas, kur gan jāsaka daudz, kas tika upurēts tieši vienkāršības labad. Bet, nu, beigās inženieris šo un to tādu interesanti arī izgudroja. Nu, piemēram, par to pašu atpakaļgājienu runājot, jau pēdējos modeļos tika izmantot tāda ierīce kā Dyna starters. Un tas ir tāds agregāts, kurš sevi apvieno ģeneratoru un starteru vienlaicīgi. Un tātad izmantojot viņu kā starteru, motors tiek iedarbināts normālā režīmā, mašīna brauc uz priekšu, tad, kad ieslēdz pārnesums, savukārt atpakaļ braukšanā izmantoja to Dyna starteru pretējā virzienā, un līdz ar to viss gāja uz otru pusi. Tā kā, nu, interesants risinājums. Bet... Par tiem tehniskajiem datiem runājot, tad jāsaka, virsbūve ir maksimāli vienkārši, varētu teikt, ka ļoti prasta. Atverot motoru pārsegu, lai piestartētu motociklu motoru, kuram viss bija kā parastam maču motoram, vienkārši varēja iekāpt iekšā zem tā pārsega, jo tur vairāk bija zāles vai asfalta, kas un tajā brīdī bija apakšā nekā to mehānisko daļu. Iespert ar kāju pa to starteru un viss, un motors darbojās un kāpja ārā un kāpja mašīnā un brauc projām. Nu, ties gan vēlāk parādījās jau ar trosīti darbinām šis kickstart mehānisms no kabīnes, jo, un, diemžēl, diezgan riskanti, ja tur kaut kas ar pārnes un nav kārtība, var pats sev uzbraukt virsū. Un, lai virsbū būtu maksimāli tehnoloģiski, tad viss, ko nu vien varēja taisni izveidot, tas arī tika veidots taisns. Ko nevarēja taisni, tas tika izlocīts visvienkāršākajā veidā. Un tā kā vissarežģītākā konstrukcija bija riteņu dubļbleķiebas pārni, tad tos gatavoja pilnīgi atsevišķi un skrūvēja vienkārši klāt, lai nebūtu nekāda problēma. Nu, par virsbū runājot, vispār interesanti jāsaka, ka Bonda sākumā tika štancēta no alumīnija. Tā tāda Angļa īpatnība, atceramies, Land Roveriem bija tieši tas pats, jo vienkārši pēc kāda laika alumīnijas bija vairāk pieejams nekā tērauds. Nu, pēc tam parādījās tērauda virsbūves, nu, pēdējos modeļos jau bija tāda tehnoloģiskie izrāvieni, kā stikla šķiedra un tam līdzīgas lietas, tā kā, nu,
Ja par to ekonomiskumu runājam, tad nemaz tik traki nebija, jo nu, izmēģinājumos gan braucot tikai ar vadītāju vien. Degvielas patēriņš tādā normālā braucienā, nu ne pilsētas režīmā, bija apmēram 3 litrus 100 km. Tā kā, nu, faktiski braucam Rīgas varētu sevi arī attaisnot, ja vien klasiski angļu dažādiem to starp arī sporta vāģiem. Bonds ar citu savā laikā arī piedalījās sacīkstēs, ties gan bez tādiem milzu panākumiem. Visām šīm mašīnām gandrīz kā vienai bija vaļējās virsbūs. Nu, ar tādu labākajā gadījumā virsu uzvelkamu brezentu auduma jumtu. Nu, ideālajā gadījumā luks modifikācijai bija piespraužams uz tā saucamajām drukupogām tāds sānu logam līdzīgs priekšmets, lai gluži mutē nelīst iekšā. Bet, nu, interesanti tehnoloģiski risinājumi turpinājās kaut vai ar priekšējo stiklu, kurš gan parādījās ne pirmajā modelī, bet nedaudz vēlāk. Un tas bija no īpašas plastmasas, tātad nu, praktiski nesaplēšams, ja nu negadījās apgāst vai kā citādi šo transporta līdzekli satraumēt. Nu un laika jau šie braucamrīki attīstījās, ja sākumā tur bija tikai 4 zirga spēki, tad beigās jau nevis vairs watch motori, bet pēdējā versijā, starp citu versijas, tika numurēts ar burtiem, tātad A, B, C, D un tā līdz F versijai jau tika uzbūvēts speciāls Villiers motors tieši automobīlim. Nu un tad, ja runājam par to, par apstākļiem šajā braucamrīkā, nu tad tie bija tiešām ļoti spartiski, netur apsildes, netur normāla jumta, nu, bet toties varēja pārvietoties pa lēto un paši saremontēt, ja nu kaut kas arī notika. Jā, starp citu bija versija Deluxe šim braucamrīkam, bet versija Deluxe atšķīrās tikai ar to, ka tur bija tais sānu celuloīdu logi piespraužamie un jaudīgāks motors vairāk arī nekāds atšķirības praktiski nebija. Lūk, tur visām mašīnām esot bijis tik draņķīgi, ka par tiem angļu braucēji esot jau izgudrojuši visādas interesantas izteicienas, ja, ko tie lukturi darot, visu ko, tikai nespīdot, ja, visam citam viņi darot. Nu un tālūk šis automobīļa sērijas attīstījās, ja sākotnēji tas izskatījās nu, tiešām diezgan traģiski dizaina ziņā, tad tas pēdējais variants Mark G un Mark F, tie jau bija tādi tīri pēc automobīļiem. Varētu teikt, ka Mark G jau izskatījās pēc apmēram 407. Moskviča, ja kāds atcerās, kāda bija tā saucamā mazā Volga, ja, tad, nu, tī ir labi, ja, nu, būtu vēl priekšā divi riteņi, katrā pusē pa vienam, tad tī ir normāla mašīna būtu. Bet, nu, kas attiecās uz ērtībām, tad tur jau bija stikla šķiedras detaļas virsbūvē, tur bija normāls jumts visā mašīnas garumā. Starp citu, lai šī konstrukcija nešķist cik dīvaina, bet šīs mašīnas vēl tika būvētas arī tā saucamā pick-up, kravas automobīļa, universāļa un vēl dažādās citās versijās, tā kā tas, ka tur divi cilvēki varēja uz sēdekļu saspiesties ar lielām mokām, netraucēja pieķibināt aizmugurē drausmīgi izmēru un paskat kravas kastu un kaut ko pārvadāt. Nu, lūk, tāds šie braucamrīgi bija, bet nu, runājot par pēdējo versiju, tie ir interesants braucamais jau 4 pakāpī pārnesuma kārba un ātrums cits un, nu, jāsaka, gan degvielas patēriņš arī jau lielāks, kur jau prasītos gandrīz tā kā jau ar normālu vieglu automobilu braukt. Bet, nu, ir joprojām pasaulē vairāki, pat diezgan daudzi šādu veidu braucamrīgu fanu klubi. Tā kā, nu, Bonds nekur nav pazudis, Bonds te pats vien blaks mums ir. Un jācer, ka kādreiz būtu iespēja pašam varbūt šādu braucamrīgu pamēģināt darbībā. Vienkārši interesanti, kā tas viss kādreiz ir bijis un ar ko cilvēki ir braukuši. Tāpēc vien, ka viņiem vajadzēja braukt. Nevis kā tagad ir pieņemts teikt zīmēties ar to, kuram tā mašīna lielāk, dārgāk, spožāk un tā tālāk. Bet nu labi, es domāju, ka mēs pamazām esam pietuvojušies konkursu laikam. Pat diezgan strauji esam pietuvojušies, tāpēc nelielu pauzīti un pēc tam ķeramies pie konkursu jautājumiem, kas būs saistīti ar cīņām šodien. Autolaiks. Rudens klāt un ziema nav aiz kalniem. Lai justos droši uz ceļa, atceries laikus nomainīt riepas. Pērc BTA pilna servisa kasko un mēs atmaksāsim riepu maiņu tavam auto līdz 15 latiem jebkurā tevis izvēlētā servisā. Akcija spēkā no 15. Oktobra līdz 15. Decembrim un attiecas uz fiziskām personām. Uzzini vairāk un... Normāli. Jebkurā, vai ne? Jeb. Jā, bet viņi vispār malači. Zin, ko viņi man ir iedevuši? No. Kurš pēc kārtas šitas fights shows būs pēc kārtas? Pirmais, otrais, trešais, nu pareizās atbildes nav. Jaunotā risplāna, bīta 5. Man nav atbildes. Ar neierobežotām sarunām un
Spriežot pēc šitā cipara, tad es zinu, ka modernas. Pēc kura? Moderna un klasiskas. Bet nu paskatiet. Zaldes, jā. Jā. Smaiguma un komforta sajūtu. Svētku piedāvājums 20% kolekcijai no ozolkoka Orlando. Iegādāties ar atlaidi līdz 22%, bet bērnu mēbeles līdz 15%. Zundas mēbeles. Jūsu labsajūtai. Liepājā, kurmās jā, varētu būt divi. Akcija spēkā līdz 30. decembrim. Labas gandās. Zundas mēbeles. Rokas kapatā, būvmateriālu veikalos, kurā viņš bija? Parkets Eger, tikai 2,99 santīmi. Netur rokas kapatā, veikali Krūza, Imantā, Pursiemā, Pļauniekos, Jelgavā un Saldū. Ja tu meklē augstu atalgotu darbu ārzemēs, bet nevēlies atstāt Latviju uz ilgu laiku, mēs gaidām tieši tevi. Orange Group Baltica aizved medicīnas māsas un ārsta palīgus uz atvērto durvju dienu 26. novembrī. Es domāju, kā normāli, ja tev jautājums varētu būt, ka divi, jā. 15. iestīstā kolona Hotel Kuldīga. Uzzini visu par darbu Norvēģijā un bezmaksas norvēģu valodas kursiem savā pilsētā. Papildus informācija pa tālruni 266-079-11 266-079-11. Autolaiks! No, kam tagad var piezvanīt? Tā ir es domāju, ka otrais. Tur jau noteikti nekādā mājas lapā nav rakstīts nekas, ne? Tukuma brāļa LV ir info. Pagai, tas ir kaut kas vērts, pagai zinu. 26. novembrī? 25. Nu jā, šis ir kaut kas vērts. Pagai nerokamies ar augstāsim. Tā, kas mums ir konkurss, ja? Jā, tad nezinām, man ir normāli. Uzskatīsim to otrais. Jā. Ja reiz tur ir divi, tad arī varētu būt, ka būs divi. Jo es zinu, ka pagājuši gadu bija, tas bija točno, jā. Jā. Pagājuši gadu viņam taisīja reklāmu, un šogad viņi arī gribēja reklāmu. Tad tas ir otro reizi, jā. Būs otro. Ja nav, tad būs. Pēc 2-3 mēs viņu varētu noņemt. Nokniet, jā. Šodien nebeigts vispār. Plunkš! Es pat domāju, ka tur jāskatās, vai to pēdējo vēl paspēt, bet nu redzēt, to var pie vienu. Tagad kaut kā kniet nos. Pēc divi es varu nokniet, tā man liekas. Ko? Pēc divi es varu nokniet, tā man liekas. Davai. Jā. Uzmanību visiem autobraucējiem! Autolaiks! Jā, konkursa laiks ir klāts 6-3-3-4-1-4-1-7, joprojām mūsu tālruņa numuriņš, un jautājums šoreiz būs no saldākās pilsētas Kurzemē, un jāsaka tā, ka 25. novembrī 19. Saldus pilsētas sportskolas kompleksā, gads kārtējās cīņu sporta festivāls, JFX, Fights un pasākumā ringā kāpes Kurzemē labi pazīstamie Dzinti Silaķis, Lauras Leitāns, Gins Baldiņš un, protams, arī citi Latvijā un ne tikai Latvijā labi pazīstams sportisti. Galvenā vakara cīņa ar pasaules čempionu boksā Agnesu Božu, kur debitēs bez noteikuma cīņās pret Latvijas brīvās cīņas čempioni Rūtu Poli. Nu, biļets var iegādāties Saldus pilsētas sportskolas kompleksā, ģenerāls sponsors Apau veikals Eniko, bet biļets var iegūt arī šī vakara konkursā tepat autolaikā. Un tā pirmais zvanītājs droši vien vai zvanītāji ir. Halo!
Halo! Nevaram iezvanīties, daudz gribētāji ir uz šo pasākumu. Un tad varbūt arī uzreiz konkursa jautājums saistībā ar šo cīņu sporta festivālu JFX Fights. Kurš pēc kārtas šis šovs būs saldū? Nu tad mēģinām sagaidīt pirmo zvanītāju. Kaut kā mums tād, tumsā laikam grūti sazvanīt, nevar trāpīt uz pogām. Kaut gan tagad jau tie viedie tālruņi, tie jau paši zvan, kur vajag. Tad tikai vajag minēt, kurā virzienā jāzvan un viss kārtībā. Nu tad, nu jā, nav neviena zvanītāja šobrīd. Ir. Halo. Sveiki. Sveiki. Kas zvana no kurienes? Ints Liepāja. Domāju, ka trešais. Trešais? Jā. Nu, izskatās, ka nebūs. Bet, nu, var mēģināt vēlreiz. Halo. Labvakar. Jā, sveiki, kas zvana? Daiņas no Saldus. Aha, nu, kur tad, nu, saldniekam jau noteikti būtu jāzina. Un tā tad? Otrie. Tā arī būs. Nu, es tās pēc nosaukuma otrie, es domāju, ka tie būs cīņas sporta svētki, ja? Oficiāli tātad cīņas sporta festivāls. Tāds tiešām arī izskatās, ja? Jo tad mums ir rakstīts, afišā skaidru un gaisi, tātad JFX Fights Saldus 2. Nu, tad līdz ar to praktiski jau būs tikts pie ieejas kartēm uz šo pasākumu. Nu, vienīgi mēs rīt noteikti sazvanīsimies. Es jau šovakar piezvanīšu un sarunāsim, kad un kā tas viss būs saņemams tie rokās, vai ne? Jā. Labi, paldies par piedalīšanos, apsveicu ar uzvaru konkursā un rulējam tālāk uz Autolaiku finišu. Autolaiks. I'm an easy rider. The wind is at my back. I'm an easy rider, the white line is my track. Every lane is a passing lane, and the right way is mine. Let me on that street. Tas jau ir tāds popiks jau otro nedēļu. Balta līnija tikai redz. Love to roam. I'm an easy rider. I ride a new road every day. I'm an easy rider. There's Campbell. I got an up and down in every town in my life. Rider. They got trip. I'm an easy rider. I love that free highway. Uzmanību visiem autobraucējiem. Autolaiks. Melnās bērtas jociņi. Labs, labs, Johnny's Cash kā Easy Riders tiešām ir labs, bet nu Melnā Berta ir īstajā brīdī klāt un pastāstiņ šīs dzīves saistībā ar nesen man pazīstam cilvēku ģimenē notikušu gadījumu ar bērnu piedzimšanu. Divu kaimiņu saruna. Viens, nu paklausies, Pēter dzirdē, ka tev dēls esot piedzimis. Apsveic. Nu, kā tā nosaucāt? Par Lexus nosaucām? Kas jūs sāp? Galīgi idioti esat? Var jau būt, bet toties mums ir Lexus. Autolaiks. Jā, nu, autolaiks ir tāds tumšs laiks tagad, jāsaka, laika apstākļu un, tā teikt, arī jau tīri kalendāru apstākļu dēļ. Pasaules lielpasākuma tehniskajos sporta veidos faktiski tā kā ripinās uz vasaras sezonas izskaņu. Drausmīgi jau vispār skan tagad novembra vidū vasaras sezona. Formulas 1 noslēgums Brazīlijā. Nu, es domāju, ka tur viņiem nekāda problēma ar rudeni nebūs. Tur drīzāk būs pavisam citas problēmas San Paulo. Bet, nu, dažādas citas sacīkšu sērijas jau sāks tūlīt atdzīvoties. Arī dažādi ziemas sprinta rīkotāji, tā kā garlaicīgi cerams, ka nebūs. Pasakosim līdzi arī tam, kā risinās jautājumā par Eiropas čempionātu posmu šeit pat Kurzemē. Un jā, igadējā čempiona sacīkst cienītājiem gan decembra vidū tā patāla Bankokā, bet nu, es sazinu, varbūt kāds arī aizskrien. Bet ziemi iesākt varēs arī tepat Kuldīgā, jo nākamajā nedēļā Kuldīgā 1. Decembrī ziemas festivāls notic brīnumam. Attiecībā uz tiem brīnumiem nevajag ticēt ceļu satiksmē brīnumiem. Tur vajag paļauties tikai uz
sev un uz savu prātu un godu prātu, un līdz ar to ziemas riepas, kājām gājējiem atstarotāji un tamlīdzīgas lietas, kas nodrošina to, ka mēs nākamajā nedēļā, trešdienā pēc 17. Kurzemes radio auto laikā atkal tiekamies Kurzemes radio viļņos. Nu, paldies par uzmanību, apsveic ar uzvaru konkursu uzvarētāji un tiekamies pēc nedēļas šeit pat laikā, šeit pat vietā, Kurzemes radio auto laikā. Sveiki, šeit Andris Grīnvalds. Ik trešdien, uzreiz pēc 17. Kurzemes radio autolaiks. Laimīgu ceļu un uz tikšanos!